Ziniet, es teiktu tā, diez vai no manas puses, vai arī no jebkuras valsts amatpersonas puses būtu vienkārši prātīgi nodarboties ar plikiem aicinājumiem. Katrs pieņem to lēmumu balstoties uz daudziem dažādiem faktoriem. Es pilnīgi noteikti priecātos un priecājos un priecāšos par katru, kas izlēma atgriezties. Es zinu, ka tādu cilvēku ir. Nav daudz, bet tā tendence vismaz pirms kāda laika bija diezgan uzskatāma. Pavisam nesen šeit Rīgas pilī kopā ar 20 kuplām Latvijas ģimenēm mēs iededzām Ziemassvētku egli. Un, ja nemaldos, 3 ģimenes bija tieši tās, kas bija atgriezušās. Es jautāju šiem tiešām ļoti jaukiem, ļoti patriotiskiem cilvēkiem, kas bija tas iemesls, kāpēc jūs atgriezāties. Un iemesli ir ļoti dažādi. Viena ģimene man teica, mums vienkārši bērni pateica, mēs gribam atpakaļ, mēs gribam mācīties latviešu valodā, un viņi nolēma atbraukt. Pavisam nesen, šogad atbraukt. Ir tādi, kas tomēr apdomājot visus par un pret, lēma par labu atgriezties tādēļ, ka saskatīja iespēju veikt uzņēmējdarbību. Ir varbūt arī vēl kaut kādi aspekti. Katrs, protams, to lēmumu pieņems balstoties uz apsvērumiem, kas viņam vai viņai ir svarīgi, bet kāpēc būtu svarīgi apdomāt šo soli? Pirmkārt, es domāju, ka ja cilvēki grib redzēt, ka viņu bērni tiešām grib vai paši vecāki vēlās, lai bērni to darītu, dzīvot, mācīties, attīstīties Latvijā, latviskā vidē, tas būs viens ļoti būtisks apsvērums. Otrs būtisks apsvērums ir arī cilvēki, kas ir pastrādājuši ārpus valsts un tad domā, ka būtu labi arī uzsākt savu uzņēmējdarbību ar tām zināšanām, ko viņi ir ieguvuši. Arī tas ir ļoti labi. Kur ir tā lielā problēma, kas mums ir jārisina? Mēs to ļoti labi zinām. Mēs esam par to daudz runājuši. Jāsaka, no novadā situācija atšķirās. Arī valsts līmenī vēl ir daudz, kas darāms. Bet visi, ar kuriem es esmu runājis, arī novadu vizītēs, tiekoties ar tiem, kas ir atgriezušies, uzsver 3 lietas. Pirmā – dzīvoklis, māja vai iespēja kaut vai noīrēt uz kādu laiku dzīvesvietu. Un jāsaka, ka daudz kur tā ir diezgan liela problēma dzīvokļi. Otra lieta ir bērnu atgriešanās, jeb ierašanās, ja viņi nav mācījušies Latvijas skolā, un adaptācija tiem mācību procesiem, programmām, kāda ir Latvijā, jo skolas daudz kur ir dažāds, ļoti atšķiramies. Un tad tur ir īpaši varbūt vienu otru reizi vajadzīga arī tāda speciāla pedagogu palīdzība un atbalsts. Un visbeidzot, trešais ir tā iespēja atrast gan atbalstu pašvaldībā, gan atbalstu, no valsts institūcijām, vai uzņēmējdarbības sākšanai, vai darbam. Un te, jāsaka, ir ļoti labi piemēri un nav tik labi piemēri. Tas bieži vien ir pašvaldības pat risināms jautājums, nevis varbūt par kaut kādām lielākām vai mazākām valsts politikām runājot. Tas ir tas, kā man tas šobrīd izskatās, gan no iepriekšējā darba, gan no pašreizējā darba pieredzes. Es te neko ģeniāli gudru neizdomāšu, es varu tikai pateikt to, ko man ir teikuši cilvēki, ar kuriem es esmu ticies un kuri ir pārcēlušies. Jaunāki, vecāki, bet cilvēki, kuri ir kādu laiku padzīvojuši ārpus Latvijas. Un es esmu jautājis, kas ir tas iemesls. Viņi ir nosaukuši vairākus, un es viņus vienkārši atkārtošu. Viens daudz tomēr uzsver to, ka salīdzinot ar vienu otru pilsētu un valsts, kurā viņi ir dzīvojuši, tomēr Latvija ir droša valsts dzīvošanai. Mēs runājam par ārējiem draudiem, bet principā tas ir viens aspekts. Tas ir tā drošība. Man ir cilvēki Madonā, Krāslavā teikuši, patiesībā sakot, ja bērns iet uz skolu, es zinu, ka visu pilsētu viņu pieskatīs. Es gandrīz katru minūti dzirdēšu, kur viņš ko dara. Labi, tā varbūt nav Rīga, tā nav liela pilsētu privilēģija, bet viena tā ir tomēr iekšējā drošība. Otra lieta, daudz man ir arī teikuši, ka
varbūt tur ir kaut kādas lietas, kas ir uzlabojamas, bet tā dzīves kvalitāte ir diezgan laba. Ar vienu nosacījumu, protams, ka tev ir arī, protams, pienākuma līmenis. Trešā lieta, ko tomēr es arī esmu dzirdējis, tas, ko es arī teicu atbildot uz vienu no iepriekšējiem jautājumiem, tomēr vēlme, ka bērni saņem izglītību latviešu valodā. Tas nenozīmē, ka pēc tam viņi nedosies studēt ārpus valsts, bet pasaule ir neliela un mēs pat visi esam interesēti, lai cilvēki iegūst daudzveidīgu, plašu izglītību gan Latvijā, gan ārpus tās. Tie ir varbūt tie trīs lielie, teiksim, tādi aspekti. Un tad ir viens tāds strīdīgāks, jo tur gan man ir ļoti pretrunīgas ziņas atnākušas atkarībā no tā, no kuras valsts kas ir atbraucis. Viens saka, Latvijā ir ļoti maz birokrātija un visu var ātri nokārtot, un otrs saka, tas ir šausmas, kas tad notiek. Mēģinām izvilkt kvadrātu, saka, kas tad te īsti ir, bet daudz saka, ka tik traki arī nemaz nesot ar tādām lietām.